mūsu skatuves lēnām kā viesi no Tallinas, no Krievijas folkloras kopa Varavīksne. Sagaidām viņus ar siltiem aplausiem, viņi braukuši pa tālu ceļu. Es atgādināšu, ka šodien visā Rīgā notiek folkloras dienas. Bērmanis dārzā uz šīs lielās skatuves līdz pat pus11 un uz vidējās skatuves līdz 10 vakarā. Un, ja kādam gribas vēl izbraukt no Rīgas centra, tad arī Brīvdabas muzejā. Tā!
kapos sagaidām otras folkloras kopu pūni. Nākamie uz skatuves kā folkloras kopa Pūnika. Kamēr viņi kāp uz skatuves, es jums pastāstīju dažas gudrības, ko es izlasīju par kāzām. Ka agrāk kāzas jau svinēja rudenī, un tad jau tieši bija tas ražas laiks, bija ko likt uz galda. Un tas jaunietis, kurš taisījās rudenī precēties, viņš no pavasara jau katru vakaru pūta āžu ragā. Lai visi zinātu, ka tajā rudenī viņš grib ņemt sievu. Labdien, visiem vārmaņdārzā! Mēs esam folkloras kopa Pūnika un nākam no ļoti skaistas glaznēnas vietas Ventspils novadā. Un šodien, caur mūsu pusē pierakstītām dziesmām, mēs jums izstāstīsim, ar ko mēs kopē un visā Latvijā lepojamies. Ļoti, ļoti glaznaina daba, senais pilskalns, bet visvairāk mēs lepojamies ar savām daudzajām liepu alejām, un tās mums ir veselas septiņas. Pavisemi novādiem, pavisemi novādiem, tu labijā baltā liepā.
cilvēkiem ar viņu darbiem no pagātnes uz šodienu. Un tad, kad darbs ir padarīts, lai svinām! Es ar savu balerīnu
kurika un vadīt.